žēlsirdīgais samarietis. Sveicināt radio klausītāju studijā Egita Volīnska. Šodien mēs runāsim par satikšanās kultūru, par kampaņu. Arī nedaudz jūs iepazīstināšu par kampaņu, ko 27. septembrī atklāja pāvests Francisks. Tā ir kampaņa, kurā ir iesaistījušās vairāk kā 160 karitas organizāciju pasaulē, un tā ilgs 2 gadus, un tās nosaukums ir Ceļš kopā. Šī kampaņa aicina uz satikšanās kultūras veicināšanu pretstatā vienaldzības kultūrai, un tieši mērķis ir satikties ar migrantiem, ar bēgļiem, un startautiskā karitas kampaņa, viņi vēlās šajās 2 gados paraudzīties uz migrācijas iemesliem, izjaukt mītus par migrantiem un arī satuvināt migrantus ar vietējo sabiedrību. Un viens no veidiem, kā arī mēs karitas Latvija varam šajā visā piedalīties, mēs varam veicināt šo satikšanās kultūru caur vienkāršu tikšanos, kurā migranti dalās ar saviem dzīves stāstiem, kurā ir vietējās sabiedrības uzklausīti, sadzirdēti un satikti. Un Karitas Latvija jau 2 pēdējos gadus kopā ar jauniešu pastorālo māju organizēja 2 pasākumus, kas bija veltīti tieši tādai satikšanās kultūras veicināšanai. Viens no tiem bija vienkārši izbrauciens pie jūras muciniekos dzīvojušām ģimenēm. Un otrs pasākums bija kultūras vakars, kurā jaunieši kopā ar bēgļu status iegūšiem gatavoja humus un runāja par dažādām tēmām, tā kā lauza dažādas aizspriedumus. Bet šodien es esmu aicinājusi uz studiju brīvprātīgo kustības Latvijā pārstāvjus, kur ir daudz soļus uz priekšu mums, un es ļoti priecājos, ka viņi ir piekrituši būt šeit viesi, un tā ir kustība, organizācija Gribu palīdzēt bēgļiem, un man raidījuma viesi ir šīs kustības dibinātājs Egils Grasmans un Laura Bužīnska. Labdien! Labdien! Tad organizācija cik gadus jau darbojās? Aizsākām mēs 2015. gada septembrī, jā. Septembrī sākumā mēs aizsākām Facebookā grupu ar tādu pašu nosaukumu Gribu palīdzēt bēgļiem, kas ļoti strauji auga sākumā, un šobrīd mēs esam biedrība arī ar dažādiem pasākumiem, protams, arī Facebook grupa aktīva, jā, 2 gadi, nedaudz vairāk kā 2 gadi. Jā, nu, šajā raidījumā būtu jauki, ja mēs varētu iepazīstināt ar organizācijas dažādām iniciatīvām, un radio klausītāji individuāli vai arī kā kristīgā kopiena, kā draudze varētu iesaistīties. Un Laura pastāst par vienu no iniciatīvām. Tā ir dzīvā bibliotēka, ja? Jā, taisnība tā. Tā ideja ir tāda, ka tā ir ļoti vienkārša metode, ko mēs izmantojam, ka tā kā cilvēki, kas ir tā kā šie bēgļi vai patēram meklētāji, arī vietējie rīcinieki, ir kā stāstu stāstītāji, un mēs viņiem dodam iespēju satikties ar vietējiem cilvēkiem un apmainīties ar tiem dzīves stāstiem. Un parasti tas, ka cilvēks vairāk interesē, kas ir tie iemesli, kāpēc cilvēki ir šķēršojušies robežu un nonākuši Latvijā, un kā viņiem īsti ir iedzīvošanos, tad tas ir tas, ko mēs parasti aicinām arī šos bēgļus un patēram meklētājus stāstīt šajā laikā. Jo tā metode ir tāda, ka viņiem ir dodas tā kā 15 minūtes, bet 2 raundiem pastāstīt tā kā šo stāstu, lai tā kā cilvēku tā kā kādīgi klātienē dzirdēt. Cik šādas tikšanās jau ir bijušas? Ir bijušas 10, un tā būs 11. nākamā nedēļa. Un kas nāk uz šiem, kam ir interesē, no vietējās sabiedrības? Nāk dažādi cilvēki, bet tā kā tas ir tā kā Kaņepes kultūra centrā, kas ir tāds jauniešu centrs vairāk, tad nāk jaunieši lielākoties, kas ir tā kā aktīvi klausītāji. Un tu esi kā atbildīgā visām šīm dzīvajām bibliotekām, un nu, padalies, ko tev pašā ir mainījuši šīs tikšanās, tomēr 10, tas ir diezgan daudz jau.
Man vismīļākā daļa dzīves bibliotekās ir tā daļa, kad cilvēki pēc tam, kad dzirdējuši stāstus, mēs sanākam kopā lielā aplī, un tad tā ideja ir tā, ka katram ir šis tā kā iespēja dot rokās, kad runāšanas kociņš iedots, un viņš tā kā var pateikt to, ko nesīs mājās no šīs dienas, un tad šīs paras, tā kā tas aplis ir ļoti tā kā spēcīgs ar to, ka cilvēki tā kā dalās tajos pārdzīvojumus, ko ir dzirdējuši tos, nu, klausoties tos stāstus, un tad ir kaut kā spēcīgs, tad ir spēcīgi. Ko paši jaunieši saka, vai arī viņos kaut kas mainās? Tie stāsti aizķer ļoti cilvēkus tā kā emocionāli, jo parasti tā, ka tā kā cilvēki dzird tikai vai nu mēdījos vai kā, un šeit ir tā iespēja dzirdēt dzīves cilvēkus, kur ir gājuši caur tām grūtībām, teiksim, tajā robežu čašošanā vai vispār tajās situācijās. Un tas ir tas, kas tā kā aizķer tos cilvēkus, jo, teiksim, tā kā bija arī šī iespēja vienreiz bija speciāli tā kā veltīt dzīvā bibliotēka bēgļiem no Eritrejas, un tad cilvēki arī pēc tam teica, ka aplī, kad ir ļoti tā kā pārsteigti par to, ka vispār kaut kas tās notiek 21. Gadsimtā, nu, kad cilvēkiem jābēg no savas valsts. Šī brīvprātīgo gūstība, tātad divi gadi, cik aptumēnījos daudz cilvēks apvienojot šai palīdzības sniegšanai? Nu, mēs, šīs grupas kodols ir laikam kaut kur ap desmit cilvēkiem, un tad, protams, Facebook grupā ir ap 3000 dalībnieku. Un tad ir kādi 50 cilvēki, kas tā kā brīvprātīgi palīdz organizēt šīs dzīvās bibliotēkas, un tie arī tā kā, nu, kas pieslēdās uz pasākumiem, kad var, jo tur tā kā ir diezgan spēcīga grupa vajadzīga, teiksim, tulku, un arī tā, kas palīdz visādas tā kā reģistrēšanas lietas, vai kā tur arī tā kā brīvprātīgi vēl atsevišķi grupiņi. Nu, respektīvi, jā, ir dažādi tie līmeņi, tie aktīvākie, nu, respektīvi, tas kodols ir, mēs tad aktīvi esam ap 10 cilvēkiem, kuri tad iknedēļu arī tiekās vai sazinās, plāno organizē visus aktivitātes un pasākumus, un, jā, lielā grupā ir, kā es minēju, ap 3000, un tur mēs, protams, nu, to spēku, tur arī liels spēks, jo, nu, tur mēs izmantojam, nu, tur tomēr ir pieteikšies cilvēki, kuri jau saprot, ka viņi gribētu palīdzēt. Līdz ar to tur ir daudz vienkāršāk atrast, teiksim, konkrēti izmērs, nezinu, tur kurpītes vai drēbes vai. Tā kā dažādi līmeņi šī iesaisti ir, un šobrīd mēs arī plānojam drīzumā uzsākt vēlreiz brīvprātīgo, nu, tādu uzsaukumu, jā, uzsaukumu brīvprātīgiem, kas vēlās varbūt vairāk iesaistīties, un tad mēs tā kā, nu, sadalīsim arī dažādi, jo ir, nu, ir dažādas vajadzības, jā. Egilu, tu esi ikdienā aizņems cilvēks, tu esi uzņēmējs, veikala Brain Games vadītājs, pieņemu, ka tava ikdiena ir ļoti intensīva. Kas tev personīgi motivēja vispār uzsākt šo palīdzības kustību un to turpināt? Mm-hmm. Kas man motivēja uzsākt? Nu, tā laikam bija tāda sajūta toreiz 15. Gada septembrī, ka, nu, vai tad es pats tiešām, nu, vai mēs nekādīgi nevaram palīdzēt, redzot visu tās ziņas, kas notiek tur vidusjūrā ar bēgļiem un bēgļu plūsmām, bija tāda sajūta, nu, vai man nebija sapratnes, pie kā es varētu vērsties, ja es gribētu kaut ko šeit palīdzēt Latvijā. Un tad es vienkārši, mēs Facebookā pajautājām, vai... Nu, mēs vienkārši aprunājāmies ar sievu arī un paprasījām pašu sev, vai mēs būtu gatavi uzņemt pie sevis mājās kādu bēgli. Un nonācām pie secinājuma, ka jā, un tad es uzprasīju vienkārši Facebookā, vai vēl kāds par to ir domājis, un izrādījās, ka bija ļoti daudz cilvēku, kas par to ir domājuši. Un tādā veidā radās šī grupa, tas bija vienā vakarā. Tādā veidā radās grupa, tad mēs grupas ietvaros mēģinājām saprast, ko mēs varam darīt šeit Latvijā, restīvi šeit ir mucinieki, mēs tad braucām uz muciniekiem, sākumā taisījām tur spēļu vakaru, lai iepazītos ar
tur mītošiem patvēru meklētājiem, un tad mēģinājām saprast, kādas ir tās pirmās vajadzības tur. Un tādā veidā tad mēs sākām, sapratām, tas bija rudens, tur bija vajadzīga pārtika un siltās drēbes, un tad mēs izmantojam šo grupu, lai ziedot, un tā atsaucība bija ļoti, ļoti tiešām liela. Kad vajadzīja drēbes vai tās pamat pārtikas lietas, tad nu, mēs izmantojām manu veikalu kā savākšanas punktu, un tad jā, bija tā, ka bija ļoti liela atsaucība. Tā bija prieks. Kā jūs, nu, kā jūs paši tiekat galā ar šo sabiedrības tādu noraidošo attieksmi, ka palīdzība tiek sniegta šiem svešajiem cilvēkiem, jo taču ir tik daudz sabiedrības grupu, kurām šeit pat vietēji Latvijā vajadzīga palīdzība? Nu, pirmkārt, tas ir dažādi, protams, kad ir vajadzīgi šeit. Arī šeit ļoti daudziem ir vajadzīga palīdzība, bet es domāju, nu, tas pēc tam cits līmenis. Nu, tādā situācijā, kādi nonāk nu, lielākā daļa bēgļu, tie tomēr ir tie dzīvības draudi. Tas ir, nu, viņi bieži spiesti pamest savas mājas kardēļ. Un to, es domāju, mēs vienkārši, nu, mēs to nezinām, mēs varam pajautāt saviem vecvecākiem, nu, ko tas nozīmē, ko nozīmē karš un ko nozīmē bēgļu gaitas. Tas ir pavisam cita līmeņa kaut kā, nu, drauds, un tā vajadzība ir, nu, pavisam cita, un tas tieši, ka mūsu sabiedrībā, diemžēl, nu, lielākoties ir tāda noraidoša pret bēgļiem attieksmē, tieši tas arī, nu, tā kā vēl vairāk motivēja, laikam, arī mūs tomēr kaut ko uzsākt un darboties. Laura? Man tas uzskats ir, ka bēgļi un patvēru meklētāji ir vairāk tādi kā lakmas papīrīši, kas izgājas mums kaut kādas tās lietas sabiedrībā, kas būs tā kā jāsakārto. Jo ir tā, ka dzīvojot cilvēku Latvijā, viņi tā kā pierod pie tām lietām, kas šeit ir. Un es atceros, ka es runāju arī vienu kolēģi, kas, man liekas, Kiprā bija uztaisījis tā kā bēgļu, tā kā meklētāju centru. Un tad ideja bija tāda, ka viņi arī saka, ka šie cilvēki ar savu pilnīgi citu skatījumu, viņi tā kā izgaismo kaut kādas problēmas, par ko mēs ikdienā tā kā pat neiedomājamies, ka viņas ir. Un man liekas, ka šī iespēja par to, ka šie bēgļi patvaram meklēt, tā kā izgaismo tās lietas un tā kā liek mums pašiem tā kā saņemties un kaut ko darīt, varbūt ne vienmēr pareizajā virzienā, politiski vai kā, bet idejas, ka, nu, ka viņi parāda tās lietas, par ko mēs ikdienā neredzam, ka viņas būtu jāsakārto. Šie dzīvās bibliotēkas arī, Egil, tu pats tajās esi piedalījies? Jā. Un tavuprāt, vai... Nu, šīs abas puses ir kaut kādā veidā satavojušās mucinieka cilvēki un nu, jaunieši, kas pārsvarā nākušiem tikšanās reizēm. Vai tā sabiedrības daļa ir kļūst atvērtāka? Viennozīmīgi tie, kas visi ir atnākuši dzīvo biblioteku, nu, mēs nezinām nevienu gadījumu, kas ir tā kā, nu, bijuši neapmierināti vai nu, kaut kā savādāk. Ir pat vairāk, tieksim, lampā mums bija pagājuši gadu, arī dzīvē bibliotēka, un tur bija vienkārši ieklīduši cilvēki nejauši, kas apsēdās, noklausījās stāstu, un pēc tam viņi atzina, ka viņi bija pilnīgi pretbēgļi noskaņoti, bet dzirdot šo stāstu nejauši. Nu, apsēžoties, satiekot cilvēku, dzirdot reālu stāstu, viņš atzina, ka viņš pilnīgi pretēji mainīs savu viedokli. Un tā ir arī šo pasākumu, nu, tas ir tas galvenais mērķis, jo tikko kā cilvēks satiek cilvēku reālu, nevis bāzējās uz aizspriedumainiem rakstiem apšaubāmos medijos, tā uzreiz, nu, viss mainās. Tur ir cilvēcīgums. Pašiem bēgļiem, patvērumu meklētājiem, tā vide, šīs dzīvās bibliotekas tā tad tiek radītas kā vietas, kur viņi var atvērties, jo tiešām informācija, ko mēs lasam, jā, nu, tomēr cilvēkos rada šīs te, nu, šos aizspriedums un bāžas par to, ka viņi tomēr nāk, brauc šeit kā ekonomiskie bēgļi. Kā jums tas ticamības nu, moments šajos stāstos, vai tur ir klātesoši, vai tomēr nu,
Un cik tie stāsti ir ticami, ar kuriem viņi dalās? Nu jā, ne, nu tas, tas viss ir atkal uz tādiem aizspriedumiem, jā. Nu, vai es, nu, cik kāpēc man jāuzskata, kā cilvēks, kuras satiek, kuram ir, nezinu, cita ādas krāsa vai cita reliģija, kāpēc viņš ir mazāk ticams nekā mans kaimiņš. Nu, un tas ir atkal, tas ir, nu, nu, pa to ir, diemžēl, nu, parūpējušies mūsu mēdī, plašsaziņas līdzekļi, kas pašā sākumā ļoti nekvalitatīvi un atainoja visu šo situāciju. Un tas, diemžēl, ir arī, nu, komerciālu iemeslu dēļ, jo ziņas, kuras ir skandalozas vai ar lielu negatīvu pieskaņu uz viņām labāk var pelnīt. Raidījums Žēlsirdīgais samariets šeit studijā Egita Volīnska, un šodien raidījuma viesa ir brīvprātīgo kustības gribu palīdzēt bēgļiem aktīvākie dalībnieki Egils un Laura. Runājām par dzīvajām bibliotēkām kā vietu, kur satikt šos cilvēkus, kas ir ieceļojuši Latvijā, un caur šiem personīgajiem stāstiem mainīt kaut ko sevī, mainīt tiešām savu skatījumu uz šiem cilvēkiem.
par dzīvajām bibliotekām, kā nākotnē, cik jūs esat plānojuši to veidot un kāda ir tā nākotnes plāna attiecībā uz šīm tikšanās reizēm? Tā pasākuma dinamika ir tāda, ka reizi pusgadā mēs taisam tādu lielāku socializēšanās pasākumu, un tad dzīvās bibliotēkas notiek reizi 3 mēnešos. Un tā kā šobrīd mums bija šis projekta cikliņš, kur tā kā bija šīs 10 bibliotēkas, un tad bija tā kā katru mēnesi. Un tad mēs tad skatīsimies reizi tā kā 3 mēnešos, lai mēs arī turpināsim šīs dzīvās bibliotēkas, kā kapacitāti ļaus tā teikt. Ja neiekļausimies kādā projektā. Jā, tas prasa kaut kāds papildus līdzekļus, šie pasākumi. Ja kādu no radio klausītājiem ir uzrunājusi šī iniciatīva, ko viņš var darīt? Mums ir ēpasts, gribu palīdzēt bēgļiem ar gmail.com, un tad var droši rakstīt un teikt, kā grib palīdzēt vai iesaistīties. Un tas ir par dzīvajām bibliotēkām, ir par mūsu pasākumiem. Un vēl lieta, ko var darīt, ir tas, ka mēs tā kā paralēli dzīvajām bibliotēkām uzsākām mazu iniciatīvu, kur mēs tā kā likām kopā vietējos cilvēkus ar bēgļu ģimenēm vai individiem, un viņiem bija iespēja, teiksim, aizvest cilvēku vai uz zoodārzu vai uz kīnu, vai aizbraukt pie kāda uz laukiem padzīvot. Un tad tas arī ir tas, ka tā kā bija šīs pāris tā kā pārīši tik sākt kopā, un tā bija izskatījās, ka ļoti tā kā potenciāla iniciatīva, un tas ir kaut kas, ko mēs gribētu aizsākt. Tā kā ir kāds cilvēks, kurš jūt, ka grib iepazīties tā kā ar kādu bēgļu patvērumu meklētāju vai alternatīvā status ieguvēju, viņam arī šāda iespēja mums uzrakstot un tad aprakstot, kas ir tāda viņa intereses, lai mēs varētu pēc iespējas labāk saliet viņu kopā ar kādu, ka būtu līdzīgas intereses, un viņi kopā varētu tā kā pavadīt laiku un iepazīties. Jo viena iniciatīvām arī bija, kad, teiksim, tiem, kam tā kā jau statusi palīdzēt ar latviešu valodu, vēl tā kā, mutiski tā kā palīdzēt, tad arī tāda ir iespēja cilvēkiem, kuriem ir šī vēlme. Bet, nu jā, tās aktuālākās vajadzības mēs vienmēr paziņojam arī Facebookā. Tur ir visoperatīvāk, laikam, Facebookā ir tāpat grupa ar nosaukumu gribu palīdzēt bēgļiem. Jā, tur var iesaistīties un, jā. Jā, un arī par to iniciatīvu attiecībā par tādā draudzēšanos, ja kāda ģimene vai kāds individuāli vēlas tādā iesaistīties, arī var sazināties ar Caritas Latviju, un mēs esam kontaktā ar Lauru no Gribu palīdzēt bēgļiem, un varam noorganizēt to, ka jums ir tāda iespēja satikt šos patvērumu meklētājus, kādu ģimeni un iepazīstināt ar kādu skaistu vietu Latvijā vai aiziet uz kādu pasākumu un vienkārši būt viņiem līdzās, būt kļūt par viņu draugiem. Bet Egils varētu pastāstīt vēl par kādu iniciatīvu, ko jūs uzsākāt septembrī. Varbūt nedaudz par to motivāciju un tiem iemesliem, kāpēc tāda iniciatīva vispār radās. Nu jā, nav noslēpums, ka lielākā daļa šobrīd bēgļu, tā kā viņi iegūst statusu, viņi šeit vienkārši nav iespēja šeit palikt reāli, jo ģimenei ar pabalstu un bez atbalsta dzīvokļa saņemšanai ir ļoti grūti šeit tiešām izdzīvot, jo viss, pat dzīvoklim ir ļoti grūti ar esošo pabalstu samaksāt. Tāpēc mēs apzinoto šo problēmu, ka tā kā mūsu skatījumā tā lielākais izaicinājums ir tieši dzīves vieta, tad mēs uzsākam tādu kampaņu pāris nedēļas apakaļ. Viss sākas ar mājām, kur mēs aicinām arī cilvēkus vai, ja ir, teiksim, pieejams kāda dzīves vieta vai istaba vai dzīvoklis, sazināties ar mums vai arī ziedot līdzekļus, par kuriem tad mēs mēģinātu vismaz pāris ģimenēm nodrošināt vismaz uz 6 mēnešiem šo mājas vietu, kamēr šo 6 mēnešu laikā, tad, protams, arī ar mūsu palīdzību cilvēks varētu iejusties, atrast darbu un, ka nebūtu tās galvas sāpes par tiem 1 mēnešiem pa dzīves vietu. Vai jau ir šobrīd tādas ģimenes, kurām tāda nepieciešamība ir, kas ir iegūši šo bēgļu statusu un kurus vēlas palikt Latvijā un kuriem ir šī problēma, ka viņiem finanšu trūkuma dēļ viņi to nevar izdarīt? Jā,
Jā, tā ir lielākā daļa tie, kur iegūs status. Viņi saprot, un šobrīd jau ir, diemžēl, izveidojies arī bēgļu starpā viņiem arī komunicē. Jo ir tāds bezcerīgs variants, sevišķi, teiksim, ģimenei ar bērniem, tas nav reāli. Nav reāli. Jau, jā, pa tiem pāris simtiem noīrēt, tas viss aiziet īrei, restīvi tur nevar izdzīvot. Tāpēc, Gribēju papildināt, ka principā, ka 90% no tiem cilvēkiem, kas iegūst status, Latvijā neiegūst bēgļu status, kuram pienāktos visādi pabalsts, viņi iegūst alternatīvo status, kam pienākās tikai sociālais nodoklis, tad, ja tā kā cilvēks strādā. Līdz ar to šie cilvēki, ja viņš iegūst alternatīvo status, viņš iegūst tikai status uz vienu gadu Latvijā palikt. Un, man liekas, tur ļoti tā kā mazinās šī vēlme iemācīties valodu un tā kā mēģināt tiešām, jo nezinu, kas pēc gada notiks. Un, līdz ar to, man liekas, tas ir viens no iemesliem, kāpēc šie cilvēki pazūd, jo tas nav tā, ka viņi nedabū bēgļu status uz 5 gadiem, viņi tiešām ir šis viena gada nogrieznis bez šiem pabalstiem, kas arī tas iemesls, kāpēc cilvēki skatās uz Vāciju vai citām valstīm. Jā, tātad šīs dzīvesvietas jautājums, tātad, ja kāds cilvēks vēlas palīdzēt, tad tas tā kā uz 6 un 12 mēnešiem domāts. Jā, vai tie cilvēki arī paši, kaut kādā veidā, tomēr finansiāli, tur var tomēr kaut ko sekt. Cik viņiem tas naudiņas ir pēc tām mēnesī? Pabalsts viņiem ir 139 eiro ģimenes galvai, un pēc tam katram nākamajam 98 eiro. Teiksim, ja ir 4, nezinu, 2 bērni, piemēram, tad tas sanāks 440 eiro kaut kur. Un, protams, ka dzīvokli noīrēt, arī ir sarežģīti zemāk par 250-300 eiro attiecīgi, tad visam pārējiem, ir, jā, grūti. Vai jums ir kāds arī pozitīvs stāsts, kur kāda ģimene, ir veiksmīgi integrējusies mūsu sabiedrībā? Man gribētu kā lielisku piemēru, atzīmēt Habibi Jewelry ģimeni, kurai principā ir ļoti spēcīgi palīdzējusi viena draudze mešciem, tā kā srūdziskā draudze, un viņi tā kā 2,5 gadus, man liekas, dzīvo Latvijā, un tad šī draudze tā kā ļoti tā kā palīdz šai ģimenei, lai viņi varētu īvisties un tā kā atbalsta tā kā procesa gaitā. Man liekas, tās viens no skaistiem labajiem piemēriem, kā arī šī tā kā draudze, kā kopā atbalsta šo vienu ģimeni. Tā. Un, mēs jau šobrīd esam, tā kā vienu veiksmīgu, ceram, ka viņš arī būs veiksmīgs, bet viens piemērs ir, kur mēs vienam jaunietim esam šobrīd palīdzējām atrast dzīves vietu. Paldies jums abiem, paldies arī tiem cilvēkiem, kas ir atbalstītāji šīm iniciatīvām, un radio klausītāji, ja jūs ir uzrunājusi kādu no šīm iniciatīvām, droši sazināties vai no Caritas Latvija pārstāvjiem. Mūsu kontaktus var atrast mājaslapā www.caritas.lv, savukārt šīs brīvprātīgo kustības kontakts var atrast jūsu mājaslapā www.gribupalīdzētbēgļiem.lv. Liels paldies par jūsu klātbūtni šeit, par jūsu liecību, lai Dievs svētī jūsu iniciatīvas un tiešām, lai šīs iniciatīvas veicina šo satikšanās kultūru un lai tiešām būvējam mēs stiprāku sabiedrību uz to, ka mēs varam arī būt atvērti pret svešiniekiem un tiešām ieraudzīt katrā no šiem svešiniekiem arī cilvēku ar viņa bagātību, ko viņš nes būdam šeit pasaulē. Paldies, radio klausītāji, no sadzirdēšanos nākamreiz. Visu labu! Paldies! Žēlsirdīgais samarietis.